man ir tāda maza vēstulīte, ko vēlējos tev nolasīt par godu tēvdienai. Un vēlējos izmantot iespēju, lai pateiktos par to, ka esmu nonākuši šajā mīlošajā ģimenē, kurā jūs esat ar mammu. Un jūs vienmēr esat mani atbalstījuši. Un tu esi mans tētis, un es domāju, ka tu esi arī mans draugs. Un noteikti arī skolotājs un kolēģis arī. Un es zinu, ka pirmās dziesmas skīces noteikti ir vērts parādīt tev, jo tur būs tāda laba kritika un vērtīga domgrauda. Un es noteikti nekad neaizmirsīšu tās stundas, kuras mēs pavadījām studijā un rakstījām tās entās dziesmas, tas bija traki. Un ļoti nodrīgi. Un es domāju, ka šajā brīdī un šajā posmā, kurā esmu šobrīd, es noteikti nebūtu nonākusi bez tevis. Tāpēc jā, paldies par šo ceļa posmu un paldies par visu, ko jūs ar mammu esat ieguldījuši mūsos visos bērnos. Un jā, es to saku paldies. Buča. Buča.